Čau! Mēs atkal esam kapitulācija vietās. Šī īstenībā ir jau otrā diena, jo es vakar neuzfilmēju intro. Viņš būs normāli. Nahot, kas bija vakar. Es atvainojos atradumu, jā. Tad šodien arī kaut kas būs. Man jau te ir pirmais signāls. 97. Tas būs otrās dienas intro signāls. Patrons. Nu, labi. Viņā būs kaut kas interesantāks arī. Vajag lielais kaut kāds 94. Bet dzels, laikam. Kur jau ir? Jā. Bet ar... Nu, neko. Ot tā. 96. Varbūt līka patrons, bet... ir jāfilmē. Ir jāfilmē šis signāls. Ja te ir sprādzes, daudz nomasas apkārt. Kas tas ir? Nu, kaut kas sūdīgs. Lūkoties jau nāk gads. Man te ir... Es jau tu nefilmēju labos signālus, bet es jau paskatījos. Tas ir, tā ir sprādze. Tā ir, tas, kas ir palicis pār no sprādzes, tas ir, tas laikam otrādi reversā ir. Dažs tas Gotmituns, tas ir. Nu, neko. Labas vakaras. Gan jau vēl no sprādzes detaļa. Blakus. Jā, tā ir sprādze, man liekas, salocīta. Kārli, ir sprādze. Alumīnija. Nāc tikai neapdirsies, ka es tev parādīšu. Kaž viņi no divām daļām sastāv, pagad izslēgt ārā. Kaž tā kā, tu aizver acis galvenais. Kaž, skaties, tā kā viena un rekar otra daļa ir. Tā kā Gotmituns ir. Rekar sprādze. O, šitāds izrakās. Tā ir arī vācu saucamā kirka, jā. Nu paga, nē. Latviešu valodas fašisti atkal man komentēs. Tas ir cirsnis kaut kāds. Ar ko var cirst. Sasal ir zem. Jā, nu, nāksies saukt par kirku, jo es neatceros. Kā patiesībā viņi sauc. Latviešu valodas fašisti nebūs priecīgi par šā. Bet nu kā tā ir? Vo, rekur gatim pirmais labais atradums. Šitas īsumā ir rets variants. Tas ir saucamais blokādņiks. Nu tagad tā kā latviešu valodas fašisti mani ienīdīs, bet veča storijas ir tāds. Te ir Krievu, Ļeņingradas blokādē Krieviem beidzās štiki. Un viņi priekš savām mosiņkām taisīja, tā kā to stiprinājumu un lodēja vācu štikus klāt. Aha. Un šitie ir vienkārši iegūti kā trofeja no vāciešiem un pielodēts pie Krievu, tā lai dara Mauzeram. Aha. Bet, protams, stāvoklis varēja būt labāks, bet, es īsumā trešo reizi redzu, ka kāds atrod kurzmē blokādņiku saucamo. Tā kā tā. Interesants variants. Ieskaitīts. Jā. Kaut kāds nesaprotams brīnums. Tā kā bakalīti krūzīti. Tāds atcepa. Nu labi. Bet ir tā diezgan laba vieta. Tur reāli neviens nav rats. Un tā kā signāls katra soļa. Tikai tiem signāliem, protams, labumiņi ir jāapmeklē. 95. Būs labumiņš vai nebūs?
Nē, gāzmas acis. Nu labi, nākamreiz. Tā izrakās tāds kaut kāds. Bet tu blakus ir kāds krāsainais normāls signāls lāsa. Nu, varbūt kaut zels lielās. Nevar tā saprast, kas tur būs. 96. Kas tas ir? Nu tā nav sprāts, ka gadījumā, jā. Bet kas tas ir, es arī nezinu. Nu kādu mehānismu. Cauriņu tā kā no pulksteņa, bet pa lielu. Nu, kā tā ir? Tu kaut kas tāds savādāk. Zulēt un skab. Nu jā. Ko otrā pusē kaut kas rakstīts? Tā, nu, ir beidzot kaut kas interesants. Sprādze tā ir. Kas tur... Luftwaffe. Jā, tā ir Luftwaffe. Un, protams, varēja būt nedaudz labākā stāvoklī, bet, nu, ko liktenis piespēlējas, ar to jādzīvo. Nu jā. Nekas notirīs mājās, parādīsim. Tā blakus sprādzē iznāca dzels skolišs. Nu, es atvainojos valodas fašistiem. Dzels stelts mietiņš. Jā, rati var atrast, jo viņas parasti tādas nerok signāls ārā. Bet šeit, kur sprādze, tur jau vajag izrakt. Mēs ir sprādze. Kur ir? Tā jau tā mīļākā ir. Nē, ir apsīs. Nu šitā ir tā Veimārs. Nu jā. Šitā jau tā salīdzinoši rati ir. Uz atcepi divi vēl. Jā, bet kaut kur vēl vienā. Es ar te to luftwafnieku kaut kur pat atradu. Tā kā te laikam izmētāts ir. Vēl sev labs signāls. Sprādžu vietā. Mums tur vēl kāds sprādzīti. Gāzmas acis. Kreči ir tas, ko mēs meklējam. Kur sprāds tā ir. Jā. Jā. Ar visu jūs, ne? Luftwaffe. Luftwaffe alumīnija. Nē. Nē, pārastais Gotlikins. Noskrāpēts vēl. Es atcerējos. Bet ir. Tieši tā kalnē, cik sprādzes bija. Te ir kaut ko viņi tam metuši nost, Krievi īlējuši nost tos baložus. Bet nu man šodien sanāk trešā sprādze. Tālas iet arī blakām, kas tur izruka sprādzi. Te ir 96. Arī kaut kas līdzīgs. Dziļāk. Te ir krieviņi. Visi denats cējuši. Par maz, jā. Tas jau nav. Nu šodien jau katrs izrok sprādzi. Kas tu tā pa dienu Kurzemē, kur katrs neizrok sprādzi? Gati parāda savu sprādzi. Da labi. Šito jau tikai ķeksē iekšā ādā un rāja biksēs iekšā. Nu, tu vari cerēt, varbūt tur ir kļējumus šeit. Nu, es atvainojos valodas fašistiem, marķējumi. Varbūt tur ir, bet varbūt arī, ka nav. Kāds brācis un sabrācis ir no ķīvērs iekšā. Un tā būs ar kļēmām. Nē, tā otra daļa. Bez marķējumiem. Nu, bet izstās veselu. Nu, betojam augšā būs sprādze, vai ne? Te blakus bija tā Luftwaffe. Šeit kaut kā aizgāja prom.
neakurāti laikam es nostaigājis. Signāls jau pareizais. Nē, gāzmas, kas acis. Salaucīts. Nē, esmu zi knipsis. Bet jā, virs zemes Alis teica, ka bija kāds varbūt izmetis. Bet nu raksta nav. Gads atnāca. Atradot šitādus 5 svēniņus. Šitāds var atrast īstenībā. Nu, vismaz Latvijā. Vācijā viņā daudzi. Nu, gandrīz zelts. Nu jā, protams. Kurš tad cits, ja ne Alis? Ir. Tā. Kas ne? Jā. Šāds. Pirmā vai otrā klasa? Izstās otrā klasa? Pirmā. Kniepa datari? Nu, tu dajoši. Tas ir pizdēts. Cik tu var atrast? Ko tu te aši pīkstini? Vēl tur skams. Taču tur vēl ir. Te būs laikam viss kaut kāds sets norakts. Uzkropē. Nogats baklīts. Nezinu, kāds. Kaut ko nobrauc. Protams, sakans. Jopti pot. Nu. Španga. Bet puse no viņas. Bet nav, Alis viņu nesičakarēja. Španga. Bet pusam. Būs viņa otra puse arī. Tas, ko mēs toreiz remontā atradām tikai. Bet tur vēl ir. Kaut kas ir. Šitā ir laba. Nu tikai tas, kad... Uzmanīgi. Nē, tas tā ir nagla. Kā cakali vienā vietā. Tā, nu. Nu ir. Otra ir. Arī otra daļa no špangas, jā. Un, diemžēl tikai viņi ir salausti. Saliks kopā. Jā. Saliksim kopā. Labāk to pirmo iet. Nē, nu labāk nekā čaulīt, jā. Nē, nu labāk, ka to pirmo atrast. No, gatavi. Otrais iedzīgais atradums. Izskatās pēc. Jā, šķiltos tās vārds. Tāds viņam bija. Kaut kur kļēmām, kaut kādām jābūt ir. Ir pamēģināt patīrīt. Nē, nu tu jau diezgan. Apakšā nekā, nē. Nu tur jāiz tā kā No iekšpuses. jāizņem ārā, bet diez vai dabūs ārā. Nu jā. Nē, nu labāk nekā čaulīt. Tā nu jau vakars klāt. Bet te ir labs signāls. Krusti man nebūs, bet kaut kas jau tur ir. Nu, kas tas ir? Es nezinu, kas tas ir. Svīns. Nu labi, mājās notīrīsim. Gazbaks. Bet nu, tad jau noteikti nekāda pārsteiguma nebūs. Zaliksim pēcē. Kui? Šāds. Nu, vāciņā būt dzels krustus, pastīsimies. Ko viņam ir? Nu, kui? Hops. Nekā nav. Viss sapūs. Labi. Ejam tālāk. Tā ko Andris ir paspējis jau šādu retu monētu atrast. Tā ir no Sprādes. Tajā kalnā tur bija? Tā. Mežvalā. Mežvalā? Jo tur tajā kalnā bija viss Sprādes. Un krusts arī bija pie viņa. Kaut kāds nesaprotamies prībambas. Detaļu kaut kāda.
Tā, nu beidzot arī kaut kas ir kādam atradies. Šī tāpat nav notrīta līdz galam. Nu jā. Tukšā laikam. Bet nu jā. Šī tā jā. Nav. Tā kā man galīgi lisa. Te vēl var bišķiņi redzēt. Tā laikam viens no pēdējiem atradumiem. Baigi nav aizgājis mums te. Mums no sprādes. Nezinu, var redzēt, tur A38 ir tāds neredzēts. Tur nav. Nav, jā. Nu labi, nu vismaz kaut kas no sprādes. Tā kaut kādu brīnumu atradu. Kas tas ir? Kaut kāda schēma, laikam. Nu, laikam nav nekas baigi interesants. Tā reku gads atrada. Kaut kāds brīnums ir. Tas kaut kāds mēra instruments ir noteikti. Varbūt artilēristiem. No tā. Tā reku. Papa Karlo. Paga. Kas tas tāds ir? Nav kaut kāds tā kā... Es saku, man domā izsties, ka Varbūt... šits varētu būt ķipā... Skaidrs, tas ir. Redzi? Kārlis. Arī tiem sakarniekiem, ne? Man reku. Val. Telts mietiņi, un to jau pareizās indikācijas. Normāls. Pa Latvijas aizmirst. Tā taņš tā. Uzņas, tas kaut ir. Tas mums ir mums. Nu, šitas jau labs ir. Nu, peniņi vēl. Jā. Nu, to jau ir. Tā, kamēr es tāliņu dzēru, atkal gatavs izjaukt pitaku. 5 kapēku Nikolai II. Nu, gan jau kāds 1870 kaut kāds tur gads, kā jau ziņām pārsvarā, man liekas, ir. Nu, labāk nekā nekas ir. Tā, Alis sēja. Laikam pagaidām interesantākais atradums. Vasal. Nobežt. Jābūt ir šitā jau tāda, ka varēs vakarā ēst putru mājās. Picu varēs ēst ar šito. Nav jau ko nobežt. Kaut kas cerams nemosars. Kaut kādu uzrakstiņu tur ir. Kas tas ir? Elektroliks motor, Sveden. Jā. Šis laikam nebūs no kariņa. 97. Bet, nu, protams, tas varbūt arī lika patrons. Mūsu vecais, labais biedrs. Jā, reku ir. Māsla vagons. Nu, neko darīt. Kā ir tā jāatzīmā. Komrāds. Jā, es atradu. Draugi no Liepājas. Draugi no Liepājas atradu. Berets aptver itāļu. Kur tu biji? Tu patās kaut ko, jā? Nu, tie, jā. Uz to māliņu tur. Tā vajag apkārt apiet visam tam plankumam. Tā, nu. 97. Varbūt man arī nebūs likpatrons šoreiz. Bet kaut kas patīkama. Bet, nu, nevar zināt. Gan jau, ka tur likpatrons būs. Tā komrāds atrada tādu kā lineālu. Tur jau redzēt vāciski virsū ir kaut kas. Nu, grūti pateikt, kas, bet ir. Varēs mērīt. Nu, tas ir arī viss, jā, 3 dienas. Nu, pēc būtības pirmā diena bija tikai produktīva. Nu, pārējās dienās tur tā. Varēja arī neaizbraukt, kā saka. Nu, tad sāksim, jā, nu kā jau jūs nojaušat. Sāksim ar trūcīgo galu, ar manējo galu. Nu jā, nu kas man te ir pa lielam? Nu, es pat teiktu, ka šitā ir labākā. Nu, viņa ir tāda nedaudz, jā,
sēstu, bet, nu, viņa tāda ciet, nu, stipri diezgan, viņa baigi gribētu, varbūt varētu satīrīt. Nu, protams, tādā baiga labā stāvoklī viņu nedabūt, jo tiklīdz viņus liks kaut kādā šitajā te etiķī vai kur, viņi tur jau par duršlaku pārvērtīsies, un tas metāls paliks tāds plāns, un nezinu, man nepatīk. Es visticamāk vienkārši viņu atstāšu šitā. Nu, varbūt kaut kādā brīdī ar dzelzas birsti kārtīgi nobirstēšu. Jo es nezinu, man nepatīk šitās dzelzenes tīrīt, ja viņas ir, nu, tādā vidējā stāvoklī. Labāk, lai viņas stāv šitā. Nu jā, tad ir šitā. Te jau, nu, te ir kārtīgi pacenties. Nu, tā ļoti ir ienīdis to balodu cilvēks. Brīnums, ka nav caurumu izberzes, jo nu, tur daudz nav vairāk. Te ir, jā, šito. Nu, viņi laikam tur pēc tam, kad tie vācieši aizgājuši prom, tur tie krievi nākuši un šiverējuši tam mantām ir. Jo, tur ir daudz viskas graizīts, tur jau mēs jau es jau nenofilmēju, tur 95% no tā, ko mēs tur atradām. Tur tādi sūdi nāca ārā, ka nu, viņi tur ir šiverējuši. Pārsvarā viņi ir izmetuši kaut kādas sprādzes, kas viņam nav sanākušas, vai arī dzelzenes, kuras viņi nevarēja denacificēt. Ne, nu, ja ļoti pacenšās, tad jau varēja, bet viņi jau slingi bija, un piškam censties jau paņemt alumīniju. Un šito viņi laikam vienkārši pasējuši. Ir sataisījuši un pasējuši. Jo pārējās sprādzes izstāst tādas, kas viņiem nav izdevušās sataisīt. Piemēram, kā šitā. Nu jā, šeit tas putniņš ir. Nu, tā es nezinu, ko viņš ir darījis, daudzīs ar āmuru vai ko. Mēģinā bišķi iztaisnot, viņš te sāka lūst. Nu jā, tāds piemiņ par sprādzi. Nu, tas visticamāk, nu viens tas pašs ir. Nē, nu šito es neiedziļināsimies, tas vienkārši tā foniņam nolikts ir. Nu, laikam jā, es uzskatu, ka šitas ir prātīgākais. Nu, šito jau it kā var biksēs likt, bet nu, te jau bez odziņas galīgi. Nu, tad virzamies uz trakno galu. Tad šitas ir traknais gals, jā. Alis sakal ir pacentusies. Un sāks ir lineāls, pat īsti nezinu, kurā vietā viņu atrada. Tas kaut kāds lineāls ir. Nu, tas nav lineāls, tas, man liekas, no kaut kādas optikas ierīces ir. Jo viņš tāds, tā kā detaļa izskatās. Ar cipariņus redz. Nu, gan jau no artilērijas kaut ko viņi tur ķidājuši ārā ir. Jā, tad ir asorti ar tiem sprādzes zacapiem. Šitas ir tāds, tiem, kur mēs izrakam tas A38. Tāds kā no sudraba bez mazai. Zaigo. Tāds interesants metāls. Tad ir šitāds. Šitam te nav kļējums vairāk. Marķējumi. Nu, ot. Tā, un tad ir Vēmārs sprādze. Nu, Latvijā es nezinu, baigi, nu, kā, nu, rēti, nu, šā tad jau kāds atrod. Tas ir pirms Hitlers nāca pie varas. Tur tas ērglis vēl to zirneklu netur rokā. Tā kā, jā, bet tāpat viņa kāds ir denacificējis. Viņam ļoti nav paticis tas ērglis. Nu jā. Tad, nu jā, šitas ir no tās karavīra sakabes. Pielikšot. Aptuveni šitā izstāstiet tie āķīšus, ko āķējās klāt. Tā, nu labi, tad lēnām virzamies uz trakno galu, jā. Tad ir tā dakškarote. Tur ir gābēji. Ieskrāpēts, un tas visticamāk ir kaut kāds tur Gerhards, tur Berners, jo Krievu tas nav, vācietis ir ieskrāpējis savus iniciāļus, lai varētu atšķirt, vai ka tā ir viņa karota. Te vēl ir HHL 38 marķējums. Šitā jau tāda vispār, kā jauna. Šitā, jā, šī tāda sen nav atrasta. Tā, nu jā, nu pie reizes, jā, nu šis ir gan tāds paņemts tikai, lai paņemtu, nu viņa laikam neko tur vairāk, tas ies kastē pie lūžņiem, nu labi, ne pie lūžņiem, pie sliktā habara, bet nu, pats fakts, jā, pašu štiku neatram, viņu Krievi savākuši. Nu tā, tad ir španga, nu beidzot viņa ir vesela, nu nosacīt vesela, visas daļas ir, viņa ir bijusi vesela, iespējams, ka Krievs ir viņas tur salauzas šito te, jo to, nu viņa tur video man jau sirds sitās, kā viņa tur raka, bet, nu, par brīnumu netrāpīja nekur. Nu jā,
Kā ir, tā ir. Nu, ka jau labs meistars varētu salodēt, bet, nu... Jā, tur kaut kādas tos marķējumi vēl redzam, bet... Ausf, gablons... Kaut kas tur vēl. Otrā pusē. Nu, te arī kaut kas ir. Berlin! To pa tūciņu deva. Tā bronzā ir vēl sudrabs un zelts. Nu, tiek, piemēram, zelta, nu, tas vispār viņš tur maksā. Es nezinu, kaut 700 eiro. Nu, dafigā kreču. Nu, tāds normāls, protams. Viņa jau nav reāli no zelta. Vēl sudrabnieki. Nu, šitas, jā, pats zemākais, kas ir, bet, nu, principā, visbiežāk arī var noscīt. Viņi tāpat nevar atrast, bet, nu, jāatrada šitādi. Nu, jā, tad dzelzs krustnieks. Šitam gan zirneklis nav redzams. Nē, ir bišķi redzams. Kur ir zirneklis? Zirneklis vēl skatās nedaudz, bet... Nu jā, nu vismaz nejaukas pusēm. Viņam tāda slimība, ka viņa jaukas pusēm ārā, ka izžūst. Šitas vismaz turās kopā. Tāds. Nu es jau alas sietā viņu netīrītu. Bet nu lai viņi dara kā grib. Jā, un tad pats labākais. Labi. Kreč tā. Tas arī viss. Tā mēs esam tur 3 dienas norakuši, vairāk mēs tur nebrauksim, jo tur vairs nekā nav. Nē, nu varbūt kaut kur tur citur uz tu citu galu tam mežam, bet jā, nu tāds ir stāsts. Nu tad, nu labi, nu tiekamies nākamnedēļ. Davai, čau!